Un man ir jautājums, vai piemēram tie, kas tur tālāk sēž ziedonis, vai Lauris, vai dzird mani bez mikrofona? Lauris, dzird. Ļoti labi. Jo es atgādināšu mazliet, ko mums vakar teica Jānis par iespējamo sanāko mūsu dzīves modeli, ka dzīve ir notikusi kopienās tā ap 200 cilvēku. Un es pilnīgi pieņemu, ka šajās kopienās tā ap 200 cilvēku mikrofonu nebija. Mūsu šodien šeit ir apsīt. Tādēļ atļaušos iztikt bez mikrofona, jo man patīk runāt ar cilvēkiem bez mehānikas starpniecības. Es gribu, lai jūs dzirdat mani, un es gribu dzirdēt jūs. Zināmā mērā jūs tagad būsiet kā vakar pieminētiem iztikt, jo pēc Vito ģimenes brīnišķīgā muzikālā ievadījuma mēs visi pārcēlāmies mazliet citā realitātē, mazliet vairāk smalkajā pasaulē nekā šajā reālajā. Un līdz ar to jums būs iespēja ar vienu kāju palikt smalkajā pasaulē un ar otru kāju un ar otru ausu klausīties, ko tad es te tagad tā provokatīvi stāstīšu. Un man savukārt šorīta loma ir vairāk kā šamaņa loma pēc savas brīvas gribas. Veikt ceļojumus par pasaulēm, un šajā acu mirklī no smalkās pasaules atgriezties atpakaļ reāli. Es to priecīgi, ka man ir vienais savotā josta, slaptes celājumi, atradu etnogrāfijas nodaļā tāds par audziņu palūdzu, zinies, vai arī tādu varētu uzsavāt. Man josta līdz, un arī es grāmatā šī josta redzam, un es būtu to priecīgi, ja jūs katrs ievadīsiet caur rokām, kas zaltīšas. Pēc šī ievada vēl viens mazās ievadas tie, kas nezina, kādēļ mani izvēlējās un kādēļ mani uzrunāja, lai es šodien runātu pārējiem cilvēkiem, kas acīm redzot ir meklētāji. Es domāju, mēs visi esam meklētāji un mums visiem interesē atrast, kas ir mūsu patiesās vērtības, pievērsties tām, un ne tikai pašiem tām pievērsties, bet atrasties veidus, kā pārējos aicināt sev līdzi. Man ir gara dzīves pieredze, kas nozīmē, ka man ir 6 bērni un 4 mazbērni. Man ir gara folkloras pieredze, kas ir aizsākusies 80. Gadu beigās. Man ir aušanas pieredze, austas iemācījos par Lilijas Trēmanis 1991. Gadā. Un man ir arī, kā lai to nosauc, ķermeniskās auguma veselības uzlabošanas pieredze, kur arī ar to es jau kas man interesē jau kādu ilgāku laiku, bet tad, kopš 2011. Gada pēc Vērkmeņa pitskolas man ir arī oficiāls sertifikāts. Ir gan citi masāžā jau agrāk, bet to es uzskatu par pagriezību punktu šo sasaistīšanos pieredzību. Un tas arī ir mainījis manu dzīvi, jo īsumā darba biogrāfija ir tāda 17 gadu skolā, matemātikas skolotāja. Pēc tam 12 gadu reklāmas firmā, uzkāpojoties līdz direktora samatā, pēc tam svītrotam visam apakšā un pirtniecību un masāžu. Tanī brīdī, kad es gāju projām no reklāmas firmas, es ļoti skaļi visiem teicu. Tagad es darīšu to, kas man patīk, un man būs ļoti daudz brīvu laika. Tieši viens no tā ir tektotības. Un es paredzēju, ka man uzaicināja vairāk tādēļ, tad tās vienas no divām manas uzrakstītajām grāmatām. Viena grāmata ir par pirts rituālu garīgajiem aspektiem, un otrā ir par rakstu
raksta zīmēm, kas saucās zīme raksts nozīme nelaimīgā kārtā izdevniecība samainīja nosaukumu, jau pareizā loģiskā ķēdīte būtu raksts zīme nozīme. Bet, nu, ir sanācis tas, kas ir sanācis, taču tā kā man deva brīvu, brīvu un brīvu izvēlu, par ko šodien runāt, tad es izvēlējos citu aspektu arī no savas darbības pieredzes, no tādas sfēras, kur es arī darbojos jau kopš 1990. Gada. Un tas ir latvietības mūsu identitātes kopšanas iespējas. Es kopā ar ģimeni to esmu atradusi kā savu saistībā ar kristēstības nodomu. Un es esmu arī dzirdējusi, ka mērķis teikt, ka ir viedokļi par 3.3. Daukumu, jā, nu, tur jau ir kiši mišķi razīmē, un tur ir salikts viss kaut kas kopā, latvisks, nelatvisks, jo kā kaut kāds, jā, lai tikai būtu forši un tā tālāk un tā jau projām. Par to sīkāk es komentēju, tad, kad mēs tiksim līdzēmēji tabuņiņai. Sastāvdaļa, kā visas pārējās. Šobrīd Eiropā ir, kā lai pasaka, tāda uzbrukuma ofensīva arī pret dzimumu identitāti, cenšoties iestāstīt, ka tā ir tikai sociāla uzņemta loma, nevis kaut kas, kas mums piemīt jau a priori. Tā ir skaitā arī nacionālā piederība mums piemīt jau pirms visu. Jo mēs esam piedzimuši šeit un tagad. Un ar to ir jārēķinās, un tas kaut ko nozīmē. Ko tas nozīmē katram no mums? Tas ir cits stāsts, par kuru varbūt mazliet vēlāk turpināt. Kas tad ir tie faktori, kas mums ļauj justies pašiem, kas mums ļauj justies latviešiem? Valoda. Pirmais, jā. Pirms visi ir valoda. Tālāk. Teritorija. Dziesmas. Tradīcijas. Vide. Etnoģenēze. Arvien tālāk, arvien labāk. Bet kādam var būt nacionālo identitāti veidojošs faktors, ir vienkārši kādu detaļu apģērbu. Uz ko es gribu vērst uzmanību, uz to, ka ir ļoti dažādi līmeņi, kā mēs to saprotam. Un tieši par šiem atšķirīgajiem līmeņiem es pamatā esmu šodien izvēlējusies runāt. Nu, pat es arī dzirdēju vārdu teritoriju. Jā, šī teritorija mums ir Dieva dota. Mūsu Dievzemība ir šeit, un tā nav nekur citur pasaulē. Taču tā ir izglītības pasaulē. Diezgan lielā mērā pašlaik. Un diezgan lielā mērā izpratni par savu nacionālo identitāti. Un pat tādas, teiksim, tradīciju izpratne un jēdzienu izpratne ir atšķirīga. Minēšu tādu pavisam kuriozu, bet ļoti tipisku piemēru no 3.3. Austrālijā, kur folklors nodarbībās mēs ar vietējiem latviešiem runājām par, tieši par dainu un par dainu saturu. Un
apspriedām tekstu, mana balta māmuliņa mani balta audzināja, apvilkusi baltu krepu, izcēlusi saulīti. Austrālijas klimatiskajos apstākļos izcelšana saulītē. Pagļāt darba nāvē. Ko tagad darīt ar šo? Kā identificēties ar Latvijas? Un tas, labi, Austrālija tas bija tāds radikālākais un tipiskākais piemērs, bet varbūt netik intensīvi iekrāsot saites, jūs atradīsiet daudz ko citu pasaulē, kur tauta ir atrauta no savas teritorijas. Un pēc daudz gadu secinājumiem, pēc daudz gadu darba, tas ir vienīgais, teiksim, reālais ceļš, kā mēs savu lapētību varam nostiprināt, ne tikai atgriežoties šajā teritorijā, bet atbalstam kultūras un tradīcijām. Un arī šeit tālākais, tālākā aktualitāte ir tā, kā tad tas notiek, kādos līmeņos, cik pavirši vai dzīvi mēs to darām. Kādu reizi, kad bija 31. Gadu Latvijā, un kāds uzdara jautājumus ar to, nu, jūs turat to latvisku, nu, kāpēc jums tas ir vajadzīgs, kāpēc jūs ir to ņemties? Mēs taču visi esam piedzinuši šeit, visi runājam latvisku, visi ir kārtībā. Jāsaka tā, jā, kādreiz mēs esam ļoti droši savā muļķībā. Jo nekas pasaulē neeksistē tā apvienu. Mūsu ir tik maz, ka mēs esam tāda maza, teicin, maza stiebriņš kaut kur mežu malā. Un ja mēs paši necentīsimies sevi izbīdīt saulītē, tad mums samīs. Mums jau ir mēģinājuši samīt vēstulē pilnā šiem mēģinājiem. Tomēr mēs esam izdzīvojuši, izauguši, un pašlaik mēs esam krustcelēs ne fizisku invāziju dēļ, bet tieši šīs te smalkās pasaules izpiešanas ir kritiskas sašūpošanas. Jo, ja agrāk pie mums ienāca bruņinieki taltos zābatos ar zobram un uguni, vai vīri utēmos šimeļos ar šaltenēm, tad tagad pie mums ienāk subkultūra. Nopēc kolgai, tad tu būsi laimīgs. Diemžēl man nāks izlasīt priekšā. Šo un to no tā, ko jūs nosaucāt, es esmu šeit ierakstījusi, kā kritērijas latviskās dzīves viņas sastāvdaļā. Valoda, dainas, cita mutvārda folklora, apģērbs un rotas, raksts un simboli, mūzika, dziedāšana, deja. Atsevišķa tēma, ko es esmu nosaukusi – ekoziņa. Ne tikai ekoloģija, bet ekoapziņa varbūt. Auguma veselības uzturēšana, jo man vajadzēja savienot vienā jēdzienā. Gan pirtniecību, gan dabīgo dzīvniecību, gan homeopātijā vajadz atlikt vairākas nozīmes. Tālāk emocionālās ir psiholoģiskais līdzsvars, kur arī tas, kā mēs veidojam attiecības un ko uzskatām par tikumiem. Un tad tālāk reiz blokas. Diemžēl man viss nesagāja uz vienas bildes. Un tad man nācās kaut ko pārcelt tuvāk, kaut ko izpust ārā. Un līdz ar to, es domāju, ka jūs šo uzskaitību varēsim turpināt. Un ka pie tā nolasītā latvietības zīmē, jo acīm redzot, kaut ko varēs pievērt šeit no šajiem sklāns, un kaut ko varēs papildināt no turienes. Es esmu pēdējos trīs, jo varbūt būtiskākos. Sadalīt šādā lietā mūžu godi un attiecīgi attieksim pie gadsimtu.
viņu mīlestību, jā, cilvēks saka, jā, es esmu normāls latvijas, jā, es svinu Jāņus, bet tā jūs festeļos, jūs man nemaisīt iekšu. Tātad viņš nevis nespēja atpazīt, kas tas ir, viņš to neatcīst. Un līdz ar to, ja ko ir pozitīva interesa par šo? Vai es netiks aiknots oranžēs ar interesu? Atpazīst, taču neiedziļinās vai neizpilna būtību un nav intereses pilnīt. Nākamais līmenis. Uztver kā modas lietu, un šeit, kur uztver kā modas lietu, kā raksturojošā darbība, es esmu pievienots, meklē viennozīmīgas instrukcijas pielietošanā. Ar šo es esmu saskārusies ļoti daudz, un es saprotu, ka es esmu impulsīva pēc dabas, un man var aizkārdināt, varbūt neliekās. Bet tad, kad es esmu divas stundas runājusi par to, kā atšķirās pavasaris augriežu no kristīgajām lieldienām, cilvēki ir klausījušies atvērtām mutēm, pēc tam mūsu saprat, nu labi, to mēs visi sapratām, bet pasakiet, kurš svarīgs ir pareizi svinē. Neviena no šīm aprakstītajām kategorijām nav rotaļlieta kinderolā, ko salikt tikai vienā veidā. Visas šīs kategorijas ir daudz plašākas. Un līdz ar to tad nākošais, tas gaiši zaļais ir, ka cilvēks uzskata šo kategoriju tā kā par savu, savu pieņemamu, bet pielieto epizodiski vai pielieto ikdienas līmenī, nepievēršoties grupas īstenībā. Aizbrauc uz Jāņiem, izcep šašliku, zinu, ka naktī nav jāgoļš, un tas ir tāds. Vēl soli tālāk, jeb dziļāk, interesējas par saturu, vispār pieņemtajiem viedokļiem, un uz to bāzes lieto saturu. Tagad mēs pamazām sākam nokļūt pie tā līmeņa, kas ir kopumā šajā augļā. Jā, mēs esam šeit, mēs esam domu biedri, un es arī vakar vēroju, un konkrēti, kas attiecās uz latviskās dzīves zīves kopējiem un cilvēkiem, kam šī lieta interesē un ir svēta, tad, jā, ja nav pamēģināt mūsu portretus pēc šīm kategorijām sazīmēt krāsām, tad mēs te būtu tādi zili, zaļi, violeti. Bet mums ir daudz vairāk jādomā par to, kāda ir mūsu jaunā. Bildītas, kas parādīšu pēc mūsu brīdī. Tālāk ejot tas, kas ir jau zilajā krāsā, kad šī kategorija tiek organiski iekļauta personiskajā vērtību sistēmā, ne tikai atzīstot un pieņemot, bet arī praktizējot un pieņemot. Un šī ir tā lieta un vieta, kur mēs arī izkāpjam no rāmjiem par to, ka ir kaut kas, kas ir varbūt tā un tikai tā. Šeit mēs sākam ieraudzīt daudzām šīm kategorijām tās dažādas slāņas. Piemēram, tagad nu pat no rīta, jūs dziedājāt par gramiņiem, un es šo dziesmu saprotu ne tikai tajā plāksnē par to augsto kalnu un par tiem īpašajiem ļaudīm, kas kādu nolūdu dzīvi tur sapulcējas, bet es šo dziesmu saprotu arī kā paskārdojumu par to, kā laiks notiek, kā laiks rikt uz priekšu. Tūlīt paskārdošu, kā tas ir. Pēc senākajiem indoeiropeiskajiem priekšstatiem, sākot ar to, ka saule brauc ar diviem dzeltenēm, ko mēs ir viena.
ir noprotams, ka diena un nakts varētu būt bijuši atsevišķi jēdzieni. Un ja mēs šādā veidā mērojam, tad gada garums vairs nav 365 vienības, bet ir 730. Svētajam kokam 9 zari. Ik katra zara galā 9 lapas. Skaitiet līdz, cik tas ir. Pasakiet, cik tas ir? 81, jā. Ik lapas galā 9 ziedi. Nekā reālajā uz to attek bitīte starpniece starp šo un augšējo pasauli. Paņem vienu un apnes mīmāšu. Šeit. Tā ka slāņa un viedokļa. Te es jums apmēram parādīju, kā varētu izskatīties tas, ka mēs devojamies lūk šajā. Faktiski jau nākošajā līmenī. Jo nākošais līmenis ir attiecībā uz katru no tām vērtībām, kad pārzina saturu, struktūru un darbības principus. Spēja kopēt un kompilēt, bet spēja arī izpausties radoši, un pieņem šo kategoriju par savu dzīvesveidu sastāvdaļu. Un tad tas dziļākais, tas, kas ir violetā krāsā, uzskata par savu misiju, papildina un attīsta gan formu, gan saturu. Arī par šo man ir bijis ļoti dažādi dialogu pārunas ar mūsu tradīciju lāku kopējiem. Jo, manuprāt, tiek ļoti liels uzslūdus uz kopēšanu un pārāk necilu vietu ierādīt jaunradēju, kas padara visu sistēmu kopā diezgan tādu stīnu un neelastību. Jo tad, kad kāds, teiksim, amatnieku darinājums vai rotkaļu darinājums vai nogustais vai arī kāda dziesma, kas tiek sacerēta, jā, un manuprāt, ļoti labi atbilst tām vispārējām, teiksim, garīgajām vibrācijām, kas man saistās ar Latvijas izpratni, tad atrodas kāds gudrinieks, kurš saka, nu jā, bet tas neatbilst nevienam paraugam, tam nav nekāds veikts. Es domāju, ka tie, kas ir piedalījušies tautas tērpu skaptējas un lielojos pasākumus, tieši uzina no tālus. Vai arī, piemēram, nu, tā jau nav nekāda tautas dziesma, tā īstenībā ir jums reizniecas dziesma. Nu, jā, tā īstenībā ir jums reizniecas dziesma. Bet tad, kas tad bija tā mistiskā tauta? Kas pirms tūkstošiem gadu šīs dziesmas rādīja. Vai tie nebija konkrēti cilvēki? Vai tās nebija ilgas vēstnieces? Vēl jau vairāk, saskaroties ar šo te kopēšanas, teiksim, bumu, man bieži vien rodās jautājums,
Jo aizejot uz muzejiem, palūkojoties, mēs redzam bagātīgus krājumus. Ir arheoloģijas nodeļā, nu ir tas, kas nu ir, kas ir no zemes izrakts, bet etnogrāfijas nodeļā Valsts vēstures muzejā ir brīnišķīgi paraugi. 18. gadsimts, 19. gadsimta pirmākos, 19. gadsimta otrākos. Var vērot, kā mainās stili, kā attīstās. Tām pašām lielvārdas jostām, kādas viņas izskatās sākuma periodā, kāds ir tas centrālais, krāšņākais periods, kā pēc tam notiek noriets. Mēs varam vērot šo tradīciju attīstību. Mēs varam salīdzināt seno tautu tērpu ar etnogrāfisko tērpu un redzēt, cik lielas pārmaiņas ir notikušas. Man ir labs jautājums. Kas gulēs Valsts vēstures muzeja etnogrāfijas nodeļā kastītēs ar uzrakstu 21. Gadsimts ar šādu datēju. Kas tur būs? Vai tur būs atziņa, ka 21. Gadsimtā tehniski mācēja kopēt 19. Gadsimta lietas? Vai tas ir tas, ko mēs vienmēr sasniegt? Tāpat arī par dažiem papildinājumiem rituālus, par dažiem varbūt, es teikšu uzreiz no dzīves, 3x3 mēs katrā sajūta programmā iekļaujam pasākumu, kas sauc daudzinājumus. Daudzinājumu sākumā parasti ir uguns rituāls, un man ir jautāts, cik tas ir latviski. Tanī brīdī manī pamostās matemātikas skolotāji, un es gribu atbildēt 62. Bet es sapratu, ka es cilvēks apkārtināšu šādā veidā. Jautājums par to, cik tas ir latviski, ir aktuāls mums šobrīd. Tanī brīdī, kad mēs nezinām, kad mums nav izpratnes par kopējo būvi, par kopējo stilu, par kopējo saturu, par to, kā lietas darbojās. Bet tad, kad mēs mākam visus burtus, tad, kad mēs esam 30 reižu glītrakstā pārrakstījuši priekšā atrakstītos tekstus, tad mēs beidzot sākam rakstīt domrakstus. Un varbūt pat rakstīt savu dzēļu. Jā, mēs nevaram uzrakstīt domrakstu, ja mēs nezinām valodu. Tātad ar tradīciju apgūvi, ko es ir iepriekšējā slidītē parādīju, ir jāsāk. Bet stāsts ir par to, ka mēs nevaram apstāties kaut kādā noteiktā līmenī, kaut kur tur stiek dzeltenē un zaļu. Apmēram jūs redzējāt, kas tās bija par kategorijām, apmēram šeit ir bilde. Normāls latviešu puika, 19 gadi, no kuriem 10 nodzīvot īrijā. Un pārsvarā ir tas līmenis atpazīst, taču neiedziļinās un nespēja. Tie ir tikai 10 gadi no dzīves. Šis tas, jā, šo to atpazīst, ka tā ir modas lieta, jā, tur kaut kas ir, un tad vajag zināt, kur to nolikt, kā to pagriezt, lai tas būtu īstais. Apmēram tāda bilde parādās, ja jaunietis dzīvo tepat Latvijā. Tātad starp dzeltenu un zaļo. Starp modas lietām un pielietošanu ikdienas līmenī, bet tad taču tomēr nepievēršoties filozofiskai izpratnē. Kultūras arhitektūras bakalaura.
ko jūs teicat, viņam vārds bija? Kultūras akadēmijas, kā? Bakalārs kultūras akadēmijā, folklors fakultātē. Ja grib vārdu, Edvards. Nē, vajag. Es nevarēju dzirdēt, ko jūs teicāt. Šis varētu būt kāds no mums. Arī ir kāds no mums, tikai šodien no ko. Un tad beidzot latviešu vidējais, tāda kāda no šodien šeit nesēž. Sieviete strādā bankā. Tas jau vēl labi. Jā, samērā labi, jā, tad dziedu kori un kaut ko drusku zinu, vai ne, kas uzrunā. Bet šis ir latviešu vidējais, miļots. Mēs runājam par garīgajām vērtībām. Cik procentu no Latvijas iedzīvotājiem šeit sēž? Protams, ir labi tā uzstādīt šādas provokācijas, uzdot pilnāks jautājumu un tad teikt, jā, nu, kritizēt jau visi prot, jā. Parādīt, cik mums ir slikti arī, visi prot, kur tad darīt. Skolotājs var brīnišķīgi mācīt, bet viņš pats saprot. Bet ja skolotājs pats ir tādā līmenī, kā tur bija vidējais latvietis, ja, kuram pārsvarā tradīcija mākslība, kaut kas, kam nav filozofiska pamatojuma, tad viņš bērniem augstāku līmeni nemaz nevar iegūt. Tātad pirmkārt būtu jāstrādā ar tiem, kuri izglīto citus. Pašlaik tok tāda dzīves zīves programma, ko grasās prezentēt, lai to pieņemtu par vispār mūsu izglītības sistēmas sastāvdaļu un ieviestu skolās. Brīnišķīgi, tas ir lielisks aizsākums, kaut kas notiek. Tiek definētas šīs te lietas, tiek definētas šīs te kategorijas, kas bija saliktas tajā lielajā tabulā. Tanī pašā laikā patiešām riska moments ir tas, kāda skolotāja un kādā līmenī to augošajiem latviešiem caust priekšā. Ļoti nozīmīgs ir šis vidējais bloks latvietība kā emocionāls pārdzīvot. Jo bieži vien šis ir tas, kas dod grūdienu tālākajam, pašas zinai. Kad cilvēks atgūst un apgūst to, kas viņam ir pagājis garām, varbūt nemākulīgas pedagoģiskas attiešanās dēļ vai interesu trūkumu dēļ, jo interesu trūkums jau ir tas pats motivācijas trūkums, un mēs nevaram radīt interesi ar kaut ko, kas nevisās emocionāli pārdzīvot. Un tās trīs pamatlietas ir mūsu lielie pasākumi. Dziesmu svētki, Baltijas folkloras festivāli, piemēram, deju uzvedums no Zobenu sālu lēca un ir acīm redzot arī cīvi. Kā atsevišķi, kas esmu ielikusi 3x3 kustību, jo tas ir spēcīgs instruments, tur ir iesaistīts ļoti daudz cilvēku.
Un mūsu pamatprincips ir ārpus tiem mērķiem, kas ir atskaitīt par latviskumu uzturēšanu, saglabāšanu, latvisku zināšanu un paplašināšanu. Darba metode ir latviskumu ļaut cilvēkiem sajust ne kā nastu, bet kā prieku un lepnumu. Un to es varu tagad šeit pateikt vārdos, bet tas nav noformulēts kā tēze uz papīra, jo tad tas kļūtu ļoti formāls. Bet pēc būtības, tas ir tas, kas tur norisinās. Paceļ ļoti cīnas, cik ir bijuši trīs vai trīs lūkās. Vai es runāju taisnību? Un sevišķi attiecībā uz sabiedrības jaunāko daļu, tā saucamo jaunā paudze, es esmu dzirdējis ļoti daudz atsaucas par to, ka aizbraucot uz svešām valstīm cilvēki interesējās, un tad kaut ko mazliet viņi pastāst no tā, ko pats zin, un pārējais ir, vai cik interesanti, vai kādas jums ir interesantas tradīcijas. Un tad cilvēkā pamostās meklētāja garas. Tad, kamēr viņš bija tajā gaiša zaļajā līmenī, Jā, kaut ko es par to zinu, jā, uzskatu par savu, bet nemeklēt filozofisko pamatojumu. Tad, kad citi saskata šīs lietas vērtību, tad arī pašā pamostās meklētāja gars. Un tad ir atvērta vārta pašizziņā, mūsu paši iekšējā tālāka izmaksuma. Un viena lieta ir tā, ko mēs darām. Vienam, es esmu mēģinājusi atrakstīt, bet arī droši vien nevienīgi. Un otrs daudz jaudīgāks ir līdzīgi domājoši un līdzīgi apzinošos cilvēku lūkojoši. Bet arī šeit ir riska moments, jo tad, kad mēs ejam šo tādā sacīmā, ar emocionālu pārdzīvojumu, ar savu iekšēju vēlmi pēc pašas, un tad veidojam šīs grupas, tad tas ir, tad tas notiek pēc būtības. Bet, ja mēs dzirdām, tur ir tāda grupa, viņi tur visi maigie šameni, visi tur grib piedalīties, bet es nesaprotu, kas tur notiek. Ziniet, kas tas ir? Tas ir atpakaļ tas dzeltenais. Modas lieta. Vai no turienes neiet, tomēr, kad es tam uzlēju, uz vienu to pusi, Sāk varbūt ar to... Jā, mēs atvaram ceļu. Un jāsaka, pašlaik ir ļoti izdevīgs brīdis, jo pašlaik šī dzeltenā zona ir modas lietā, ļoti aktīva. Mēs varam, nezinu, gulties zemē un mēs vēderīgas gaisā par to, ka Latvija raksts ir modē. Jep. Garīgās prakses ir modē. Jā. Dažādas etno detaļas pie tērpa modē. Spēka dziesmas, modē, saprot vai nesaprot, ir modē, brīnišķīgi. Mums ir jāsāk nevis no tā sarkanā līmeņa, bet jau no tā dzeltenā, kas ir divas pakāpes augstāk. Un tad jautājums, kā tad šos vārdus atvērt? Pirmā motivācija varētu, tas ir modē. Tur kaut kas ir, tur kaut kas ir interesants, tas ir stilīgi. Ne tikai stilīgi, un tāds pasauli viņā aktīvi, jo šī te tehniskā materiāla pasauli ir tāda milzīga apjūkuma, un arī stresa. Jā, lai spēku dziesmās vienkārši meklē spēku un izēja, jo viņi ir bez izējā. Jā, bet tas ir konkrēti par spēku dziesmā, bet tas ir visu to kopumu. Jā, esmu politiskā pasaulē izstrukšo cilvēku. Viņš nezina, kas viņš pats ir un nezina savu personu. Jā, jā, jā. Un tad viņš ceļš atrast savu saku un savu būtību. Viņš tad saskata sākumā drēbēs, apģērbos un lietās, un tad tālāk viņš iedzirdinās visā pārējā. Jā, kad mēs to paši jau šelkotēm tās strēnulītes un salikuši kopā ar maukšiņām vai ar virsrakstu, tad cik tas tāpā izrādās, ka apģērbs ir viena no pirmajām identifikācijas pazīmēm. Nu jā. Un tādēļ arī šeit motivācija
nav tikai tad, kad es klausos vīgolus un tiešām aizvēr citā pasaulē. Garīgs emocionāls pārdzīvojums ir arī tad, kad es nesaprotu, ko man darīt un esmu iedzīt stūrī. Tas viens pats no tā otra jāmeklē, bet jebkurā gadījumā pārdzīvojums ir tas, kurš atver vārdus, lai kaut ko darīt. Bet lai patiesi varētu izdarīt, paldies, ka jūs ir formulējums, tad ir man pozitīvajā emocijā. To es tagad ar prieku lietoju. Tātad cilvēka emocija gamākā, jo es mums ir mācījis, ir deviņas pamata emocijas, no kurām divas ir pozitīvas, prieks un interesi. Un tas, acīm redzot, ir tās brīnišķīgās podziņas, ar kurām mēs varam operēt, lai rosinātu cilvēku attīstīties tālāk. Nevis norāde, tā nedari, tā vainadziņu neliec. Vēl viena lieta ir atvērtības princips, un tā ir ārkārtīgi svarīga. Šeit es atgriezīšos pie tā sākotnējā, ko es stāstīju par 3x3, jā, par tiem dīpsnākošiem viedokļiem, vai tur ir izskāpās, tur ir kišmiša rozīmē. Es gribētu teikt, ka tur nav kišmiša rozīmē, ka tur ir atvērta sistēma, kas ļauj tādējums piedzīvojumā iesaistīties cilvēkiem ar ļoti dažādu iepriekšiem, tās intereses un iepriekšējās izpratnes līmeni, paņemt kaut ko sev, lai kāds varbūt tiktu no oranžās zonas uz dzeltenā, lai kāds varbūt tiktu no dzeltenās zonas uz zaļo, un kāds varbūt no zilās aiziet uz violē. Un tad, kad mēs saprotam, kāda struktūra darbojas, tad mēs spējam šajā struktūrā spēlēties. Un viena no tādām struktūrām ir valoda. Spējot ir valoda spēlēties, mums atklājas interesantas lietas. Ir, protams, tāds kaut kāds pavisam parastais līmenis, kad viens brālis no rīta. Skatās un saka, mēs vajag ārā līst, un otrs saka, labāk neliet, tur ir lietas. Bet pavisam cits spēlēšanās līmenis ir saprotot, ko tad mūsu valodā šie vārdi ir izteikuši. Kurš šodien domā par to, ka vārds vara ir nevis mūsu spēja konkurējošā veidā pārvaldīt citus cilvēkus, bet vārds vara ir saistīts ar vārdu varēt. Vara ir mana, es varu. Jā, ar mūsu varēšanu. Kurš šodien domā par to, ka padoms ir kaut kas cits nekā šī viennozīmīgā instrukcija? Kas ir pasaule? Vietas ar saules. Kas ir pa? Galde. Vietas ar galde. Kas ir pa? Domas. Kaut kas zem domas, kas uz kā domē turēties. Nevis instrukcija. Patiesība. Pati Jā. Esība. Tādēļ es arī to pēdējos dzīves ziņa ir vistiešākā veidā tas, kāda ir mūsu apziņa. Un jo mēs esam stabilāki savā apziņā, jo mūsu apziņa ir plašāka, jo mēs spējam dziļāk iet dzīves ziņā. Es nezinu par laiku. Bet, nu, es ceru, ka jūs nojaušat, ka tas ir jāņa dīdzi.
un es to mēģināšu uzlikt atpakaļ to tambuli. Gatavojiet jautājumus. Kad mēs izveidosim augstskolu par šīm tēmām, kadreiz viņa taps? Kad mēs izveidosim augstskolu, vēl labs jautājums, jo šādi mēģinājumi bija bijuši. Bet tas kaut kā ir palicis tādā mēģinājumā. Ko es varētu iedomāties kā nekā amatpersona, kā Ines, ka ja mēs varētu šādām konferencēm ieinteresēt cilvēkus, kas ir saistīti ar formālu, ja šeit parādītos esošu augstskolu mācības spēki, pie kam parādītos nevis tajā oranžajā līmenī nopalsīties. Jo, ja būs oranžais līmenis, tad tālāk augstāk to līmeni arī nespēs mācīt. Tātad šis būtu viens no ceļiem – meklēt cilvēkus. Protams, to nevar izdarīt, kurš katrs. Kurš katrs folklorists nav tāpat ilga reizniece, kurš katrs valodnieks nav jaunība kursa. Vai austras grāzes. Bet atsevišķas spēcīgas personības var izdarīt ļoti daudz. Jā. Tad būs mani jautājums, vai vienīgais ceļš ir gaidījis, kad vecie bučuļi atnāks uz šo pasākumu, ja varbūt, ka šī vide var virzīt savus cilvēkus, savus mācības spēkus uz jaunradāmo augstu skolu? Tas bija brīnišķīgi. Ir tāds, nu kā lai pasaka, tā. Austrumnieki ir mērķis būt kāds īsts pasakas, jā, ar sarunām starp mācītiem un skolotājiem. Viena no tādām īsajām pasakām ir, ka mācaklis jautā skolotājiem, vai ilgi jāgāja uz labām pārmaiņām. Jā. To zinu, bet arhitīs, ka skolotājs atbild. Kāda bija tā atbilde? Mēs nedzirdējām. Kāda bija atbilde? Ja gaida, tad ilgi. Un es domāju, ka šodien būs vēl cilvēki, kas Es varbūt papildināšu, ka mēs esam no Latviešu biedrības iesnieguši deklarāciju gan ministru kabinetam, gan prezidentam ar uzaicinājumu taisni, kad latviskās dzīves viņas. Un mēs veidojam augstskolu šobrīd un esam pieprasījuši veidot arī latviskās dzīves viņas centrus visos novados un vismaz 9 Rīgā. Ja? Un viņiem ir jāatbild mēnešu laikā, tas bija 5. novembrī, mēs iesniedzām tieši dienā, kad kabinets tika izveidots. Un mums vajadzētu vienkārši nosūtīt vēl pāris vēstules gan Saimai visiem kopā, un tad noteikti taps ļoti ātri. Kā lūdzu? Vajadzētu šodien vienu tādu vēstulu salikt, ar to beig vienu. Jā, vai to? Vai to? Vai ir vēl jautājumi? Tad viss starpā pasakot.